Tad mums šodien ir izstādes atklāšana, ko mēs tā kā varētu teikt, tā kā divi vienā, jo vienlaiks mums ir izveidota fotoekspozīcija, kas nes dažādas stāsts par šo vietu, par šo mūžu. Mēs daudz zinām, ka šī ir pagaidām mūsu Mārupē vecākā vieta, kas ir saglabājusies. Un mēs kādu laiku esam vākuši dažādus stāstus, dažādas fotogrāfijas, un ko mēs esam šodien atļaujušies arī izstādīt priekš visiem, lai visi var apskatīties. Varbūt kāds atradīs savu vectētiņu, varbūt kāds vēl kāds savu paziņu atradīs. Un vienlaikus mums ir arī grafikas izstāde, bērnu grafikas darba izstāde, par ko vairāk Elīna pastāstīs. Prieks jūs visu šeit redzēt. Es vēlējos apsveikt jaunos māksliniekus, jo, manuprāt, grafika ir tehnika, kas prasa ne tikai izdomu un vēlmi radoši darboties, bet arī pacietību un tālredzību. Šorīt par to domāju, jo darbs tiek taisīts tā kā klišajā grabumā vai arī skrāpējot. Un tad māksliniekam jau ir jāredz, kas būs tālāk, jo tas jau ir tikai tāds process. Viņam ir jābūt tālredzīgam, lai viņš redz, tā kā, nu, jau redzēt, kāds būs iznākums. Un man liekas, ka tas ir ļoti labi izdevies visiem māksliniekiem. Par šo varat jautāt man par šo foto sadaļu, un arī šeit ir karte. Katram ir iespēja šajā kartē atnākt un atrast šo mūžu. Šī ir 1791. Gadā izdota karta, kurā ir iezīmēta arī šī mūža. Lai gan mūža ir datēta vēl pēc tam nākamajā gadsimtā, bet, kā mēs redzam, kartē jau viņš šeit ir eksistējis. Vai tā bija tieši šī ēka, to mēs, protams, nezinām. Jā, bet vieta ir bijusi apdzīvota un katram ir iespēja sameklēt šo vietu vai arī to vietu, kur viņi šobrīd pašmīt. Kāda viņa ir izskatījusies jau 18. Gadsimtā. Sauc Braunijs, un viņas kats sauc Bazils, un tie vārdi, ko viņiem iedevā, ja saucētās, bija manam kaķim Great Guard, un viņai Gabriels, un mums savam sakrit, ka viņiem tā kā ir bērgā, un tie vārdi sauks tā. Un tāpēc es izdomāju uztaisīt tos mūsu kats.